Čau! Te Andrē Kreš un Deros. Tasty Sounds mākslinieku vārdā vēlamies jūs ielūgt uz Tasty Sounds Sessions Reach Edition. Remix izlases prezentācija. 5. februārī klubā Essential. Uz galvenā skatus Reach Remix autori Elektrikano, Ansi Zvirgziņš, Aldi, kā arī alias Franco Combs, Laso un mēs, Andrē Kreš un Deros. Pasākumu atbalsta Chili Pizzas draugu karte. Tiekamies 5. februārī klubā Essential.